Pie visas Latvijas pašvaldību vadītājiem premjera Evika Siliņa un viņas ministri nāca ar piedāvājumu palielināt iedzīvotāju ienākumu nodokļa proporciju pašvaldībām no līdzšinējiem 75% uz 78%. Tomēr vietvaru vadītāju ieskatā šī proporcija būtu jākāpina līdz 80%. Vairāki pašvaldību vadītāji uzsvēra, ka proporcijas palielināšana nedos lielākus ieņēmumus, tie iekļauti kā kompensācija par nākamgad plānoto nodokļu reformu. Ja valdība ir pieņemusi lēmumu veikt nodokļu reformu, viss ir saprotami pareizi, tikai to vajag darīt uz valsts rēķina, nevis kārto reizi pašvaldību rēķina. Un kādā veidā tieši tas tiek darīts šobrīd uz pašvaldību rēķina? Taisnīgi būtu atbilstoši šim te samazinājumu finansiālam proporcionāli pārdalīt lielāku summu uz pašvaldībām. Lielāka ienākuma nodokļa proporcija pašvaldībām nodrošina stabilitāti un ļauj plānot ilgākā termiņā. Ja mums šo pozīciju nepārtraukti raust, mums vairs nav argumenti par kaut ko vispār cīnīties. Mēs esam atkarīgi, iedos, neiedos. Jo šobrīd mēs esam ieinteresēti, lai iedzīvotu ienākuma nodoklis aug, lai mūs veidotos darbvietas, lai mūs vairāk cilvēku deklarētos un tā tālāk un tā projām. Ja mums šo parādu tā, tad nākamā gadā redzēs, kas ir mums jau pazūta motivācija. Mēs kā bāriniši sēžam un gaidam, ko mums atmetīs. Valdības pārstāvji tikmēr uzsvēra, valsts šobrīd to vienkārši nevar atļauties. Nākamā gada budžets tiešām solās nebūt vienkārši, un mēs nevaram šobrīd jums apsolīt kaut ko, ko es zinu, mēs nezinām, kā mēs izpildīsim, bet mēs visi labi saprotam, ka vēlme jums ir sasniegt 80. Valdība šajā brīdī piekrīt ar proporcijas maiņai, par šo summu uzņemās pilnu garantiju. Ja? Pilnu garantiju. Tie nodokļu ienākumi var izpildīt, ieņēmumi var izpildīties, var neizpildīties. Un mēs mēģinām kalkulēt to risku, kāds ir valdības pusē. Ja? Jūs redzat, ka ekonomiskā situācija mainās, daži nodokļi pārpildās, daži neizpildās, un mēs šī gadījumā ļoti piesardzīgi ejam par šo trepu uz augšu. Pēc ilgām diskusijām abām pusēm mēģinot ieskaidrot savu taisnību, beigās paliks pie kompromisa. Proti, sarunas par virzību uz šo 80% proporciju turpināsies nākamajā gadā, un 2025. Gada valsts budžetā pašvaldībām tiks piedāvātie 78. Krišs Kairskās par Markus Saigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.